Nodrošinājuma valsts aģentūra apsver iespēju pārtraukt līgumu ar RRE Būve, kas prasa papildu finansējumu 4 katastrofu pārvaldības centru būvniecības pabeigšanai. 2. Jūnijā atklātie centri Priekulē un Iecavā nav pabeigti, bet Ilūkstē un Dagdā būvdarbi apstājušies. Vēl katastrofu pārvaldības centru izbūve ielgusi arī Salkrastos, Rūjienā, Aizputē un Kandavā. Plašāk stāsta Dinija Meļjānova. Kopumā 8 katastrofu pārvaldības centriem pirmais būvniecības pabeigšanas termiņš bija maijs. Jūnijā svinīgi atklāti jaunie centri Iecavā un Priekulē. Nodrošinājuma valsts aģentūrā skaidro, ka ēkas joprojām nav pilnībā nodotas ugunsdzēsējiem un policistiem, jo būvnieks tās nav aprīkojis ar iekārtām ugunsdzēsēju ekipējuma žāvēšanai. 2 mēnešus mēs tikām barot ar solījumiem, kad tas, kas nenotika, tam, kam bija jānotiek šomēnes, tas noteikti notiks nākamajā nedēļā. Nedēļa vēl nedēļa, un Iecavas Priekulas gadījumā arī šī maldinošā informācija, ka iekārtas ir pasūtītas un tiks piegādātas vistuvākajā laikā. Šodien man dokumentāla apliecinājuma nav, ka viņas ir pasūtītas. Lai pabeigtu to un vēl 2 citu firmai uzticēto katastrofu pārvaldības centru būvniecību, CRRE Būve tagad pasūtītājiem prasa papildus 200 000 eiro. Viņu prāti izmaksas, kas bija kalkulēts objektu uzsākot, ir nepietiekams, lai darbu turpinātu, kaut atlikuši ir mazāk par 30% šajā Ilūkstes Dagdas objektos, un pie šī ir jāapbilst, kad aģentūras attieksme būs noraidoša. RRE Būve lūgta nākamnedēļ iesniegt papildus informāciju par darbu izpildi pie esošajiem noteikumiem. Ja tas nenotiks, firma brīdinās par līguma pirmstermiņa izbeigšanu. Ņemot vērā pēdējā laika ģeopolitisko un ekonomisko situāciju, gan valstī, gan būvniecības nozarē, diemžēl arī mums bija un ir jārēķinās ar minēto procesu ietekmi, arī uz katastrofu un pārvaldības centru būvniecības gaitu. Pērn oktobrī firmai jau izmaksāta tās prasītā summa par sadārdzinājumu 1,4 miljonu eiro vērtībā. Līdzīgi būvizmaksu sadārdzināšanās dēļ papildus finansējumu prasīja arī SIA Zeng, kas būvē vēl citus 4 katastrofu pārvaldības centrus. Saskaņošanas laiks aiz 6 mēnešus. Visu šo laiku mums kā uzņēmumam nebija iespējas strādāt ar pilnu jaudu, tāpēc arī bija nepieciešams būvdarbu termiņu pagarinājums. Proti līdz gada beigām, izņemot objektu Rūjienā, kur radās problēma ar gruntsūdeņiem, par kavēšanos Salkrastos, Kandavā un Aizputē šim uzņēmumam gan jāmaksā līgumsots. Tur gan būvniecība turpinās, ne tā kā Ilūkstē vai Dagdā. Nu jau kā pusotru mēnesi šajā būv objektā rosība manāmi pieklususi. Vien pāris darbinieki šajās dienās uz šo jauno ēku, kur nu jau būtu jādarbojas katastrofu pārvaldības centram, nogādā pāris vērtīgākās mantas. Ap ēku sakrauti bruģa ķieģeļi un citi celtniecības materiāli. Savukārt objekts Ilūkstē vairs nav apjosts ar žogu. Dinija Mļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.